Re, viss ēters ir te! Gandrīz pusotra mēneša pēc Saeimas vēlēšanām vēl aizvien nav skaidrības par atbildības jomu sadalījumu topošajā valdībā. Premjers Krišānis Kariņš joprojām gaida atbildi no apvienotā saraksta. Un pirms neilga mirkļa ir beigusies politiskā spēka Saeimas frakcijas sēde, kas šodien ilga 5 stundas. Un šobrīd man tiešēdē pievienojusies kolēģi Madara Līcīte. Sveika, Madara! Ko tu vari pastāstīt plašāk par šīm sarunām? Labvakar, Anda, labvakar, skatītāji. Jā, pirms īsta brīža Saeimas frakcijas sēde noslēgusies, un uz sarunu esmu aicinājis frakcijas vadītāju Edgaru Tavaru un sarakstu dibinātāju Ulti Pīlēnu. Labvakar, un tad sakiet, kāds ir šā vakara jūsu lēmums? Labvakar, nu šodien, visi šī pēcpusdiena, mums faktiski visu dienu aizgāja, mēs diskutējam par šo piedāvājumu un par šo procesu, kā notiek šīs koalīcijas valdības veidošanas sarunas, par šīm problemātikām. Mēs identificējam vairākas lietas, par kurām mēs gribam turpināt runāt, bet pirmām kārtām mēs vēlamies pieturēties pie tā principa, ko mēs novienojamies trīspusējās sarunās pagājušo piekdienu. Pirmām kārtām tā ir solidāra atbildība, visu šo trīs politisko spēku solidāra atbildība par visām nozarēm, par kuru mēs, lai katra arī uzņemtos. Otrām kārtām šie problēma jautājumi, kas ir pārnozari jautājumi, kas ir horizontālie jautājumi, ēna ekonomika, inflācijas mazināšana un citi, tie ir ļoti svarīgi. Un mēs vispirms vēlamies izdiskutēt par šiem jautājumiem un tad galīgi nolemt, kādas nozeres mēs uzņemamies un kas būs šie potenciālie ministri. Tāpat mēs šodien nolēmām, ka mēs aicināsim Kariņu kungu uz frakcijas sēdi, lai pārrunātu visu šīs lietas. Un trešā lieta mēs vēl vienreiz pārapstiprinājām vasarā izdot pilnvarojumu par to, ka, ja mēs esam sarunās, tad šīs sarunas vada partija vadītāji un apvienotās saraksta ideja autors Ulds Pīlens. Kariņu kungs vakar izteicās bumbi ir apvienotās sarakstu pusē. Vai deleģēsiet savus pārstāvjus nozarēm, kurās viņš mums ir piedāvājis pāraudzību? Es domāju, ka Tavar kungs jau teica ļoti pareizi, kad mēs frakcija uzaicina Krišānu Kariņu un viņu kolēģis uz pārunām, lai noskaidrotu virkni jautājumus, ar kuriem mēs nodarbojamies gandrīz pietiekam daudz ilgu laiku šodien frakcijas telpās un vadības stratēģiskajā grupā, uzdodot visus šos jautājumus, saņemot atbildes, varbūt, ka mums paliks kaut kas vairāk skaidrs, bet jautājumi par sinerģijām, par solidārās atbildības principiem, par starp nozara sadarbību, viņi joprojām paliek atklāti. Viņi nevar tik vienkārši pateikt nozara A, B, C, D un braucam uz priekšu tāpat kā vakar. Tāpat nevar teikt, ka šīs sarunas ir mazliet iegājušas strupceļā? Nu, tā es negribētu teikt. Šajā gadījumā vienotība un Kariņu kungs paši ir izvēlējušies sarunu vešanas taktiku, jo tāds kaut kāds mandāts viņam ir no prezidenta kunga kā priekšsarunu vedējam. Šī taktika nav mūsuprāt īpaši produktīva, jo projām trīspusējas sarunas praktiski nenotiek. Mums ir tikai atklātas šīs te kārtas, kā Kariņu kungs iedomājās sadalīt nozaras, un tas arī ir viss. Tad šajā gadījumā es nedomāju, ka tas ir līdzvērtīgu partneru sarunu formāts, kur vadītājs šajā gadījumā Kariņu kungs mēģina sabalansēt intereses, redzējumus, efektīvāko iespējamo veidu, kādā veidā potenciāli valdībai sadarbībā ar Saeimu strādāt, un kā mēs varam nonākt ātrāk līdz mērķiem, kā pietuvoties Igaunijas un Lietuvas attīstības tempiem, kādā veidā risināt inflatīvos procesus valstī ar kādiem pretpasākumiem, kādā veidā palīdzēt mūsu cilvēkiem veselībā, izglītībā, vispār reģionos un tam līdzīgi, pārzīmot šīs divas ziemas. Klimata mērķi ir svarīgi, protams, bet šīs divas ziemas ir ļoti, ļoti svarīgas no taktiskā viedokļa, tāpēc šie jautājumi, patreiz nav atbildēt. Skatīsimies, kā tās sarunas iesrīt. Skaidrī varētu būt rītdien pēc tikšanās ar ministru prezidentu. Līdz šinē, jo un arī iespējams nākamā. Vispirms mēs viņam piedāvās, jā, tagad plānojam arī pēc šīs sēdes izskiņā sazināties un piedāvāt šo tikšanos. Un vēlreiz uzsveru, mūsu mērķis nav izvairīties no kādas atbildības. Mūsu mērķis ir uzņemties solidāru atbildību par visām jomām, pa ko atbild mūsu valdība. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai mēs spētu tiešām sagatavoties kvalitatīvi šai ziemai, lai cilvēkiem dzīve nepalikt sliktāk. Lai galu galā, lai valdība, kurā darbojas apvienotais saraksts, lai katram Latvijas iedzīvotājiem, vai tas ir uzņēmējs, vai tas seniors, vai skolotājs, vai mediķis, bet dzīve palikt kaut kripatiņa, bet labāk. Es teikšu šajā brīdī paldies par sarunu, un Anna, tagad vārds tev. Jā, paldies, Madara. Tātad bija mana kolēģa Madara Līcīte tiešraidē no apvienotās saraksta biroja telpām, kur gandrīz 5 stundas šodien notika apvienotās saraksta Saeimas frakcijas sēde.